Tu esi būtis kādreiz tikla? Ne. Es esmu šokā. Un tu? Es nē. Mums ir kaut kas kopīgs, mēs abi neesam pūtuši stiklu. Mēs varam kaut ko jaunu kopīgi tagad izdarīt. Aiziet un paskatīties, kāds dzīvē izskatās pie meistara. Dodies līdzi Kristapam Rasimam un Latvijas slavenībām aizraujušā ceļojumā pa zilo ezeru zemi. Krāšņa daba, negaidīti piedzīvojumi un daudz citu pārsteigumu raidījumā atklāja Latgalu ar Kristapu Rasimu. Raidījumu finansē Valsts kultūra kapitāla fonds.